Vakar ar dziesmu un deju svētku svinīgo gājienu novadu dižošanās un arī ar atklāšanas koncertu svētku dalībniekiem aizvadīta jau svētku trešā diena. Notikuši arī koru kāri, protams, sestdienā radot daudz emociju, gandarījuma un līdzjūšanas prieka. Šodien svētki turpināsies ar dažādiem notikumiem. Būs amatieru teātra izrādes, arēnā Rīga dejas lielkoncerts Balts, bet Meža parkā izskanēs koncerts, kurā piedalīsies visi Latvijas kordiriģenti. Mums šorīt ir pievienojies dziesmu svētku virsdiriģents, noslēguma koncerta mākslinieciskās grupas vadītājs Romāns Vanags. Labrīt! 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 Labrīt. Vakara izdežojušies tiešām vairāk nekā 1800 kolektīvi. Arī jūs gājāt gan pie virsdiriģentiem, gan pie saviem vadītājiem kolektīviem. Ko sajūtāt gājienā? Nu, būdams, teiksim, viens no šīs upes. Man ir sava statistika arī. 28222 soļi. Tas bija mans vakardienas gājiens. Varbūt, ka kāds var arī sākt savu statistiku. Man liekas, ka daudziem būs daudz soļu, ne tikai dejotājiem. Veselīgs gājiens. Ļoti veselīgs. Un šodien nav tas labāk, varbūt tas mundrākais rīts, bet nu, jābūt vakarā kārtībā, jo es jau esmu viens no tiem diriģentiem, kas šodien piedalīsies tajā koncertā. Un praktiski man nav vēl bijis neviena diena bez uzstāšanās, tā kā, nu tā tas nu, patreiz saspringts, ir. Saspringts cilvēks. Saspringts laiks, bet nu brīnišķīgs laiks, jūs jau paši ar to jūtiet. Man liekas, ka katrs to izjūt, gan tie, kas Rīgā dzīvo, gan tie, kas piedalās, gan tie, kas varbūt vēro televīzijā to visu, kas notiek. Es starp citu gājienā piedalījos arī diasporas kolektīvi, bija iespēja redzēt, šķiet, ka tur tās jaudas un atsaucības, vismaz ejot garām Brīvības piemineklim, garām skatuvē bija, nu tādu dzirksti, deksmi vairāk nekā pašmā, iespējams, ka tieši tāpēc tā sakāpināta tā sajūta svētku. Kad viņi ir atbraukuši tik lielu gabalu šeit. Cik ciešā saziņā vispār ar diasporas kolektīviem ir dziesmu svētku organizatori arī šajā ikdienas darbā? Nevis aizvien vairāk. Aizvien vairāk, tāpēc, ka mēs tiešām uzturam šo saiti. Un tā jau nav tikai mūsu iniciatīva, tā arī pašu mūsu tautiešu iniciatīva ārzemēs ir, lai mēs nāktu ar savu palīdzību, ja tas ir nepieciešams. Arī es pats, laikam tas bija janvārī, bija San Francisco, strādāju ar dziedātājiem no Rietumkrasta, un tas bija ļoti, ļoti brīnišķīgi satikties atkal šeit Rīgā, tieši vakar gājienā. Un tik daudz brīnišķīgi uzsaucienu arī man, kā viņu palīgam un viņu tādam draugam, kas palīdzēs gatavoties šiem svētkiem. Jā, Latvijas Nacionālais kultūras centrs uztur lielu atbildīgs tādu rūpi par diasporas latviešu kolektīviem, un tas, man liekas, ir brīnišķīgi. Skaidrs, ka svētku dalībnieki ir ļoti, ļoti dažādi, bet nu, šajā nedēļā tas dažādums vairāk pie malas, bet visi kopīgi un visi ir vienoti. Kā jūs teikt, kur ir tā maģija šajā vienotībā? Nu, šajā vienotībā, ja mēs teikt tā, man liekas, tā maģija ir tieši tas mūsu tradīcijas spēks. Un tas mūsu tas moto, kāds patreiz ir kopā būt, kopā just, un mūsu noslēguma koncerta nosaukums ir kopā augšup. Un būtībā tas kopā augšup ir viens vārds, kuram vajadzētu tādam būt mūsu ikdienā kopā augšup celties katru dienu, mosties ar kopības sajūtu, kas nediemžēl mums vienmēr izdodas. Tā kā es domāju, ka dziesvētki ir tas brīnišķīgais vienojušais brīdis, ko es novēlu visiem izbaudīt un nepazaudēt arī ikdienā. Ja, šie motīvi tiešām ir bijuši gan līgo motīvus, gan mēs atceramies laiku lokos un zvaigžņu ceļā. Un, nu, tas vadmotīvs tiešām, kas arī tādu ietvaru dziesmu un visām mākslinieckajai koncepcijai rāda. Šis kopā augšup, kā līdz tam šķetinot tās idejas jūs nonācāt? Un, jā, cik tas, kas ir gaidāms, ir bijis viegli vai grūti izveidojums šogad? Nu, šoreiz tas bija varbūt saistīts ar tiem iepriekšējiem notikumiem, kas notika. Visu apkārt pasaulē bija šī pandēmija, un mēs nevarējām būt kopā. Un kopā ar savu draugu un režisoru Reinsu Hānovis. Mēs nonācām pie secinājuma, sēdēdam vienu vakaru un runādam par mūsu koncertu, ko mēs kopā veidojam, ka mēs šo svētku veidosim tikai tad, kad mēs varēsim būt visi kopā. Un tas nu mums ir izdevies. Tātad daba un visas šīs nebūšanas, kas mums uzlika liels pārbaudījums, ir atkāpusies. Un mēs varam būt kopā, un tad mēs varam arī veidot šos svētkus. Un augšupi tas motīvs, kas mums katru dienu ir nepieciešams. Domāju, mēs katru rītu ceļamies, lai būtu augšupi. Un tā sajūta, ka mums vajag pēc kaut kā tiekties, jo tā tiekšanās jau arī dziesvētku kustībā ir nebeidzama. Mēs jau redzam, kādas virsotnes sasniedz gan deju kolektīvu, gan kori ar savu meistarību. Un tāpat tās ir arī mūsu šie koncerti ar šīm programām, ar šo milzīgo radošumu, kas kā tam visam piemīt, man liekas, tas ir nebeidzama tiekšanās augšu. Dziesmu un deju svētku noskaņa un emocijas, protams, virmo visapkārt burtisko vai fizikas sajūtāms, bet kā uz šādu svētku noc tomēr arī saņemties nu, tādai kārtīgai pastrādāšanai?
Jūs domājat to pastrādāšanu mēģinājumos un darbā. Jā. Nu, man šī dziesmas atklieta jau patreiz laikam vairāk kā pusotru gadu jau ir ikdienas sajūtas. Tā kā šis darbs ir ierasts un zināms, kas ir jādara, bet vienmēr jau būs kādi izaicinājumi. Man prieks par to un brīkšas paziņojumi par skaistiem laikapstākļiem, kas noteikti atvieglos mūsu darba ikdienu mēģinājumu procesā, lai svētki tiešām izvērstos skaisti un saulaini. Tas ir ļoti svētīgi. Toma Brits paņemt organizatoriskajā grupā laikus. Es domāju, ka viņš jau ir iesaistījies ar to, ko viņš pateica. Nu pat. Par goda biedru kļūt varētu. Gandrīz vai. Kas jums pašam ir svarīgāk? Šis 5 gadus posms, kā jau minējāt, nu, tas sagatavošanās laiks ne tikai pusotrs gads noteikti. Nu, pusotrs ir sanāca sakarā pandēmija, mēs nevarējām pilnvērtīgi gatavoties. Jā, tas starp svētkiem, ko mēs tā varētu... Saukt par tādu olimpiādes ciklu varbūt, jā. Jā, vai tas pats tā spicīte, kas ir šī nedēļa, kas ir nu, tas nozīmīgākais, kā jūs to tverat? Nu, es domāju, ka tas nav sadalāms tādos posmos nozīmīgs un mazsvarīgs. Man liekas, ka viss ir svarīgs. Pēc katriem svētkiem nākošo svētku idejas jau top un rodās šīs mākslinieckās ieceres, kuras pamazām sāk veidoties. Patreiz manas pienākumos arī būt skolēna dziesmas svētku, nākamo skolēna dziesmas mākslinieckās padomus priekšsēdētājiem, un es jūtu, kā cik radoši jau strādā bērnu svētku veidotāji. Tā kā tas sagatavošanās process ir ļoti, ļoti nozīmīgs, lai svētki būtu, un viens bez otra nav iespējami. Jā, starp citu, dziesmē liela diena, ne tikai viena, bet vairākas, divi koncerti, viens tīrais tāds kora mūzikas koncerts, otrs multižanru koncerts. Jā. Kādēļ šāds lēmums šoreiz un vai tas varētu kļūt par tradīciju? Es ceru, ka tas kļūs par tradīciju, jo nu, kora nozarei bija maza skaudība, dejotājiem vienmēr ir bijuši vairāki koncerti, gan mūsdienu deja, gan tradicionālā, gan šie deju raksti Daugavas stadionā. Un koriem jau vienmēr bija šis noslēguma koncerts, kurā nu, visi jau gribēja citar piedalīties. Un tad kora nozare nāca ar priekšlikumu, ka mums ir vajadzīgs savs koncerts. Un tas, man liekas, ir skaisti, jo kora dziedāšanas tradīcijas ir lielas, repertuārs ir milzīgs, lai mēs to aptvertu. Nekad nepietiks ar vienu vai diviem, vajadzētu dot vismaz 10 vai pat 100 koncerts, lai visu šo skaisto mūzikas krātuvu varētu aptvert. Un līdz ar to, man liekas, ka es būtu ļoti priecīgs, ja šī tradīcija turpinātos ar nākošajos svētkos un kora nozeres sev pierādītu arī savā pastāvīgā koncertā, ne tikai noslēguma koncertā. Redz, kā tāda veselīga konkurence dejotāju un dziedātāju saimes starpā. Ja? Tā ir sadarbība. Tiksiet man, noslēguma koncerts būs absolūta sadarbība. Pat visām nozarēm, ka vieniem ir, par to, nu, to mums arī nu, jā, varbūt, ka tā. Drosk, kurš kuram pogas pagriež vai piešuj. Ko jūs gribētu novēlēt sev, arī, protams, kā šo noslēguma koncertu vadītājiem, kā virsdiriģentam, arī saviem kolēģiem, kas ir stāsies priekšā, gan kā virsvadītāji, gan kā virsdiriģenti, daudzajiem dalībniekiem, gan, protams, visiem tiem, kas ir sabraukuši uz šiem svētkiem. Nu, tie novēlējumi jau droši vien varētu būt daudz, bet tas viens novēlējums katrā ziņā ir izturība, jo tas prasa izspēku. Jāņem līdzi prāts, lai nepārtērētu reizēm savu enerģiju. Es ceru, ka vakardienas koncerts un atklāšanas koncerts nav atņēmis ne balsis, ne mundrums šodien dejotājiem deju stadionā. Tā kā es ceru, ka tā izturība, kas mums patreiz visiem ir kā labs lādiņš, saglabāsies līdz noslēguma koncerta pēdējai skaņai un pēdējai notī un arī sadziedāšanās daļai. Izturību, veselību un prieku. Ko, lai top, lai skan, lai izdodas un tiešām skaistu šo nedēļu pilnīgi visiem. Paldies. Paldies. Paldies par sarunu.